Vakardienas pasākums pie Lielā Tevijas kara uzvaras pieminekļa lieku reizi pierādīja, arvien skaļāk krieviski runājošo vidū kļūst tieši lielkrievu šovinistu balss. Ne tikai 9. maijā, bet arī ikdienā arvien biežāk redzam pie automašīnām piestiprinātus Krievijas karodziņus. Taču tā nav tikai pašu vietējo Krievu iniciatīvu. To sekmē Krievijas valsts un palīdz vietējās partijas. Ansis Pūpols pētīja, kāda ir Krievijas vēstniecības loma tajā un kā vietējie politiķi sekmē Krievijas valsts iejaukšanos mūsu iekšējās lietās. Vakar notika vērienīgākais politiskais pasākums, kas pulcēja Latvijas Krievu kopienu. Tas pierādīja, ka nopietnas krievalodīgo balsim joprojām pretendē divas organizācijas. Saeimas deputāta Mila Ušakova vadītais Saskaņas centrs un eiroparlamentārietis Taķena Ždanoks vadītā organizācija PCTVL. Abas līdzinējos gadus sadzīvojušas gan draudzīgi, un parasti 9. maija svinību rīkošana tika uzticēta PCTVL. Taču pērn jūnijā Saskaņas centrs pirmais iesniedz pieteikumu pasākumu rīkošanai, un Rīgas doma nolēma rīkošanu uzticēt tam. Tika izveidota sabiedriskā organizācija 9. maijs, tās galvgalvī Saskaņas centra politiķis Mils Ušakovs. Ar ko šoreiz tie 9. maija svētki atšķirās no citiem gadiem, un kā varbūt tika viņi organizēti, jūs varētu pastāstīt? Visa uzmanība bija pievērsta, var izmantot šo vārdu pozitīvismu. Ļoti svarīgi bija uztaisīt to par pozitīvu lietu. Mēs varam paredzēt speciāli ir uzlikta tieši Latvijas karoga. Nekādu citu, ja mēs gribam pasvītrot, tas ir svētki, kas notiek Latvijā, Latvijas teritorijā. Daudziem cilvēkiem tas ir svinējumais datums, un viņi to atzīmē. Нормально, только поставь, я тебя прошу на угол. Лёша, по какому проблему? В чем проблема? Перегораживайте. Где перегораживайте? Все обходят как раз... Я не буду спорить, но посмотри сам. Посмотри сам. Что такое? Ты будешь поставить на угол. Нет, потому что ты мне объясни позицию, почему он должны поставить на угол. Nekā personīgi rīcībā esošās ziņas liecina, ka sarunā Rīgas domas sapulču gājienu un piketu pieteikumu izskatīšanas komisiju Saskaņas centra aktīvisti pieprasījuši, lai Rīgas doma neļauj citām Krievu organizācijām rīkot pasākumus 9. maijā. Vienkārši pēc ideoloģijas viņa gājiens, viņam nav nekas kopējā ar uzvaras dienu un ar tiem svētkiem. Tas vēl cilvēki apsveic veterānus, viņiem ir zināmā mērā kā Krievu marš. Labi vai slikti, lai par to lem citi, viņš nedarās kaut kopējā aina. Bija ļoti grūti panākt, lai Saskaņas centrs atļauj mums šeit nolikt savas telts. Bija ļoti grūti panākt to, ka mums atļauj uzstāties uz skatuves. Vajadzēja iesniegt iepriekš sagatavotu sarakstu. Un tad Ušakova kungs izvēlējās, kuru tad uz skatuves laist un kuru nelaist. Tomēr, lai arī Saskaņas centrs un PCT vēl pirms vēlēšanām maz konkurē, tās vieno lielākais un ietekmīgākais atbalstītājs Krievijas valsts. Arī šogad 9. maija svinības bija pieskaņotas Krievijas vēstniecības vajadzībām. Pie pieminekļa vismaz 5 automašīnās pārkāpjot ceļu satiksmes noteikumus, ieradās liela daļa vēstniecības darbinieku. В общем, контакт есть. Да, то есть все будет синхронно, но песню нельзя обрывать. Krievijas vēstniecības gājiena priekšgalā aktīvā dienestā esoši Krievijas armijas karavīri. Aiz viņiem vēstnieks Vešņakovs, viņu pavada vēstniecības darbinieki un kolēģi no NVS valstu pārstāvniecībām. Šai kolonnai pievienojas Taķena Ždanoka un Saeimas deputāts Jakovs Plinners. Arī Saskaņas centra deputāts Sergejs Mirskis vēlējās tieši kopā ar Vešņakovu nolikt ziedus pie uzvaras pieminekļa. Pēc ziedu nolikšanas vēstniecības darbinieki devās uz kapienu. Kopā ar Vešņakovu arī Baltkrievijas, Moldovas un Ukrainas kolēģi. Līdz ar to diplomātiskie pasākumi ir galā.
Tomēr vēstniecības darbinieki uzvaras laukumu neatstāja. Jau pēcpusdienā laukumā atgriezās Krievijas vēstniecības darbinieks. Viņš nevienu netraucēts ieradās arī slēgtajā teritorijā ar pasākumu skatūs. Vai ir aprēķināts pasākuma izmaksas? Tas pavisam kopā līdz 20 000 tavu sitienu, ko es varu pateikt. Kādi ir avoti galvenie? Visi bija vietēji uzņēmēji, kas ziedoja. Vai ir palīdzējis kaut kā Krievijas vēstniecība? Ja es nemaldos, Krievijas vēstniecība apmaksāja, tas noteikti viņi apmaksāja šitu te salūtu. Salūtu. Salūtu? Jā, to viņi pataisno, viņi caur mums, jā, bet viņi pataisno sarunā visu ar Rīgas doma, ar to kompāniju, kas Rīgu salūtu, un viņi to apmaksāja. Cik tas maksājas, nezinu. Pieminekļu pakājai sanākušajiem bija iespēja stiprināt savu piederības sajūtu Krievijai. Tatjana Ždanoka, tikko atgriezusies no kaimiņu valsts, dalījās iespējos par uzvaras dienas svinībām Pēterburgā. Нашего сердца мы болеем за Россию, и мы хотим, конечно, добра, процветания и равноправия всех здесь, на нашей земле, в нашей Латвии. С Днем Победы вас! Ура! Krievijā nesen pabijis arī Saeimas deputāts, aizsardzības un iekšlietu komisijas loceklis Aleksandrs Mīrskis, kurš pēc Gruzijas kara kā vienīgais no Saeimas Krievijas armijas pavadībā apmeklēja Dienvidosetiju, lai vēlāk presē stāstītu par Gruziju pastrādātajām zvērībām. Viņš uzvaras dienā uz skatuves publiski ar Krievijas gaisa desanta spēku medaļām apbalvoja Afganistānas kara veterānus. Уважаемый Александр Томасович, прошу от вас от имени командования воздушно-десантных войск Российской Федерации поздравить ветеранов воздушно-десантных войск и людей, которые проходили службу в Афганистане 76-й годовщины и вручить самым достойным из них медаль на память 75 лет воздушно-десантным войskām. Uzvaras dienas svinības pagāja bez kautiņiem. Tomēr latviski runājušiem uzvaras pieminekļu pakājai uzturēties nebija droši. Brauc uz Maskavu, Krievs! А что ты сама тут? Я в своей стране. Nē, tu tādā savā zemē, Я tā не ir тебе mūsējā приехал, в своей стране. Это ты можешь уезжать в свою деревню, Гулбана свое. Еще раз. А вашим латышам в Ирландии что Я говорят? свободный человек, я живу в демократической республике. Поехали. А вы в Ирландии? Пойдем. А вы в Ваша Ирландии? страна, Ирландия сейчас. Или Африка. Скоро туземцы приедут. Кайс Парис. Uzvaras dienas svinībās Rīgā nebija lēmts piedalīties vienam no kādreizējiem Krievijas vēstniecības darbiniekiem Aleksandram Hapilovam. Viņš pirms pusotra mēneša Latviju pameta. Atšķiras gan versijas, kāpēc tas